Zini, ja sporta veids tāds skarbais, tad arī visdrīzāk varētu būt, ka lokācija tāda, nu, tāda skarbā. Šodien uz starta līnijas pau boks. Jā, beidzot tas raidījums, kur es domāju, ka es tiešām dabūšu pa muti. Jā, es nezinu, ko tieši sagaidīt. Es aptuveni zinu, ko sagaidīt, bet jādodās iekšā. Jums taps skaidrs, kas īsti notiek kārtīgā boksa treniņā. Ej satikt savus treneris Artjumu un Aleksandru. Vai uzreiz ir manāmas bailes manās acīs? Nu, neiet kā. Redzams, ka smaidiņš, pamēģiet kaut ko jauno. Jā. Un mēs jums dosim tādu iespēju. Jā. Kā ir jaunieši, kad viņi atnāk uz šajien? Kāda ir viņu motivācija? Kāpēc viņi nāk trenēties boksu? Mēs viņu motivējam. Trenes laikam, ja? Katru reizi savādāk. Bet kāda ir tā motivācija? Viņi ierodās varbūt tāpēc, ka grib noteikti sevi aizstāvēt vai vienkārši grib stiprāk kļūt? Vai... Kāpēc jā, viņi nāk? Jā, ir tā, piemēram, ka Becekiem nodarbojas ar boksu, un taisa, ka pēc ka Bec tevs, un viņš grib, lai Dēls arī nodarbojas. Varbūt viņi dzīvo tādā rajonā, kur viņi domā, ka viņam vajag labāk aizsargāt sevi vai masu vai brāli. Un varbūt parasti motivācija, ka viņš apskatīs kaut kādu filmu, tur Rocky vai kas, un viņam grib boksēt, un viņš skrien uz zalē, un viņš šeit nu, ka visu caur sevi grib pariet, lai pamēģinātu, vai viņam sanāk vai nesanāk. Kādas ir izmaksas treniņam, kāds ekipējums vajadzīgs, vai man vajag uzreiz galvas segu aizsargus, nezinu, tur... Nē, sākumā it kā jūs atnesiet uz treniņu vai kā pārasties sporta stundas vai kaut kādas kurpes, ja sporta terapijas iet dvielē. Un pēc tam, kad jūs redzat, mēs redzam, ka viņš grib nodarboties, ka viņš atnesa regulāri, tad pēc tam mēs tam, kas vajag sākumā, lecamalklā un cimdiņa, varbūt boksa saite. Cik maksā viens treniņš? Ja ridzinīgi, tā, man liekas, ka 10 eiro. Treniņš viens treniņš, viena treniņa nav, tā mēnesi 10 eiro, kā man liekas, ka 10 eiro, ja? Nu jā, mums tas sanas, ka mēs abi strādām no sporta skolas Ridzenē, un mums tas sanas, ka mums ir grupas, un tie bērni, kuri deklarēti Rīgas, Rīgā, viņi maksā 10 eiro. Tie, kuri ārpus Rīgas, viņiem 20 eiro mēnesī. Bet ja kāds gribētu, nu, rekur, boksa mais, tad ir boksa cindi, droši vien galvsaik, nu, cik tās lietas vispār aptuveni maksā? 50 eiro. Var dabūt cimdiņus, jā? Super. Kāda cena ir šīm te veikalā? Nu, no 30 līdz tur 80 eiro. Tu okay. Zini, ka atkarīgs no brenda. Protams. Tas ir, kā piemēram, Xiaomi un Samsung. Samsung maksa dārgs, tāpēc, ka tas ir tikai brends. Labi. Es domāju, ka mēs varam ķerties klāt boksa treniņam. Es domāju, ka man šajā brīdī vajadzētu arī pārģērbties, jo nu, šādā izskatā droši vien boksa uz boksa treniņu neviens nenāk. Dzīvs? Jā. Katrā ziņā nopietnākā iesildīšanās, kas ir visos sportos izbaudīt. Kā jūs to varat? Tas ir nereāli. Un tas ir tikai sākums. Daži jūs vispār tikai tā knapi vispār iesvīst. Šis noteikti ir grūtākais un izaicinošākais, kas ir bijis uz starta līnijas visās sērijās. Ar šim ir nešķīt. Davai, minūti izturēt, davai, padzinājums, arī puši kuties, virgali un mēs vēl neesam boksa cimdus uzvilkuši. Boks tiešām nav joka lieta. Es neākstos. Ir tiešām smagi. Ja jūs gribat, lai jūsu bērnam vakarā nav vispār spēku protestēt, runāt jums pretī, boks. Mēs vēl tikai iesildījāmies. Ej tu nost. Mums būs dāvā, mums 30 sekundes. Pirmais, taisnos 30 sekundes, kājas un rokas darbība. Jā? Jā. Jā, ātri, maksimāli ātri.
pēc tam no apakšas 30 sekundes un no sāniem 30 sekundes. Un tā mums būs. Ja? Okay. 3 sāpļus tad būs, ja? 30 sekundes pauze, atpūt. Jā, jā, tieši tā. Vēl nē? Nē, vajag pēlpa. Vēl ik pēlpa. OK. Lūdzu. Nu ko? Rokas augšā un pirmais raunds. Taisni no apakšu no sāniem. Maksimātri taisnos. Tikai taisnos. Rokas līdz galam, līdz galam, līdz galam. Ātrāk un stiprāk. Brāc! Vēl 10 sekundes, turpinām, izaicinām rokas, turpinām! Vēl 10 sekundes! Turpinām! Un turpinām pēdējā 30 sekundes. Wow. Prāts. Šis ir ļoti, ļoti grūti fiziski. Uztrenējās fiziskais. Pavisiem miljons. Bokseri ir stipri. Noteikti. Boksā nevar būt vāji. Boksā nav vāji, vai ne? Nē. Jābūt stipram. Otrais rauta vajag, un tādēļ to turpinām. Ja izpildu to, ko treneris grib, tad vispār neies. Crazy. Vēl grūtākais priekšā? Nopietni, kas būs trešais? Kurš ir pēdējos? Tu vēl nesi. Jā! Vārts! Treners neļauj sen. Varam neiet, tu drugas līdz galu, bet maksimāli. Stipri nevajag tagad tīdī ātrum. 5 sekundes, maksimāli. Show you how I'm built, come a little closer, hey. Not a heart, be smart, man, we gotta do it. Nu, tā ir nopietni. Tā ir normāls atstrādāt to, ko ir iesildījušies. Tikai korpusā. Viņam nenormāli varas rokas. Kāds tu viņu sit, kā tu gribi, pa galvu, pa vēderu, pa plēsim. Viņš tev tikai radīs korpus. Ja? Viņš kustiet. Tev vajag, tu vari viņu sit, kā gribi, tikai nedrīkst pa pakausu, pa muguru, zem joskat. Ja? Vajag normālu boksu raundu izšķirot. Tas ir 3 minūtes. Ja? Būs puiši, 1 minūtes ar vīnu, otra vīnu, un vēl vienu. Ej, tu nost! Game over, man būs. Un... Jā, vai būtu turiet!
Es tiču bļā! Ej, tu nostiņās! Viņam nevar trāpīt! Tā cikla sekundes! Ej, tu nos vienkārši viņam nevar trāpīt! Davai, davai, strādā, strādā, strādā! Uzreiz! Uitu! Ej, tu nos! Davai, davai, davai! Mēs jau te gulēt. Labs, labs, labs. Ej, tu nos! Bravo! Bravo! Pavisam ātri, kā jūs sauc, kā tevi sauc? Daniels, Kristaps, Aleks. Daniels, Kristaps un Aleks, jā. Cik jūs gadus jau trenējaties boksā? 7 gadus. Oba. Gadu un mēnesi, un kāds 2 gadus. Kas jūs pamudināja nākt uz boksu, jo ir tik daudz un dažādi sporta veidi, kāpēc tieši boks? Man patīk tāds dažādības kā boks, MMA un tā tālāk. Jā. Tev? Man vienkārši patīk cīņu sporta veidi. Patīk kauties? Jā, tieši tā. Man arī, bet man arī, jo man tētis arī gāja boksā, jā. Vai tev kādi vecāki vai kāds radinieki ir boksā? Mans tētis arī, jā. Jā. Tas ietekmē, tas palīdz bišķīt saprast, kas tas ir, vai ne? Nu, principā jau jā, bet man diemžēl vecāki negāja boksā. Ā, tātad tu esi pirmais boksā? Es esmu pirmais, jā. Nu, šai vispār. Okay. Vai atceraties pirmo reizi, kad jums bija pirmais boksa treniņš? Vai nebija bail, ka jūs atnāksiet un jūs vienkārši piekaus? Man bija ļoti bails, jā. Jā? Jo boks bišķi asistējies to, vai ne? Kā tev bija? Nē, man tieši patika. Es domāju, ka es būšu stiprākais. Un kā tev bija pirmo reizi? Man arī bija bail, bet es pārvarēju bailes. Ko boks iemāca? Ko viņš tevi ir iemācījis? Kauties. Labi, bet bez kaušanās disciplīna un tādas lietas? Tikai disciplīnu un jā, jā tas viss. Ok, labi. Ko tev boks ir iemācījis? Disciplīnu arī. Jā. Cik bieži treniņi vai tie ir grūti? Nu, ir grūti. Man šobrīd ir rokās ļoti viegls mikrofons, es viņu nevaru noturēt. Ko boks tev ir iemācījis? Savaldīt sevi raksturu, uzaudzināt. Labi, uzspēlējam visi trīs vieglāko spēli YouTube vēsturā. Gatavi? Okay. Es rādīšu jums bildītes. Yeah.
Jums jāpasaka ātri, ko jūs tur redzat. Okay. Sarunāts? Jūs nākat kopā, sanākat ciešāk. Mm-hmm. Gatavi? 3, 2, 1, aiziet. Boxing. Jā, boxing. Ringu. Rings. Usiks. Boksa vēl maisa. Ir! Vieglā spēle, bravo! Maliči, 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 maliči! Super!